Katra jauna latviešu filma ir īpašs notikums mūsu dzīvēs, un 2019. gada 11. novembrī iznāks filma Dvēseļu putenis. To iestudēja režisors Dzintars Dreibergs. Šobrīd ir uzsākts filmas pirmais filmēšanas posms, un mēs atrodamies filmēšanas laukumā. Tāpēc ideja par Aleksandra Grīna romāna Dvēseļu putenis ekranizāciju režisoram Dzintaram Dreibergam radās pirms 4 gadiem, bet filmēšana sākusies tikai tagad un noritēs vairākos posmus. Šodien atrodamies filmēšanas laukumā bijušajā Līgatnes papīra fabrikā un uz filmēšanos sabraukuši 86 māsu skatu dalībnieki un aktieri, bet kopā filmā filmēsies 750 cilvēku. Dzintars, atceros, pirms kāda gada tu vēl ļoti cīnies par filmas budžetu, vai ne? Pastāsti, kā tad tas aplis viss noslēdzās. Budžets ir dabūts un filmēšana sākusies. Jā, milzīgs prieks, ka tiešām filmēšana sākusies, jo pēc šiem gadiem, kuros notika gatavošanās, ir tik patīkami aiziet uz pirmo filmēšanas dienu un redzēt, ka tas viss pēkšņi materializējās, ka tur ir šie cilvēki kostīmos, ka šis ir šis puika, kas ir tik intensīvi meklēts un beidzot ir atradies un katru dienu pierāda, cik ļoti jauka izvēle tā bija. Tas tiešām ir ļoti labs brīdis, kurā tagad no kurā būt. Jā. Renār, kādu lomu tu tēlo filmā Dvēseļu putenis? Es tēloju latviešu strēlnieku Spilvu. Viņš grāmatā gan ir mazs un sarkaniem matiem, bet šajā gadījumā blonds un garāks nedaudz. Un cirka mākslinieks tā kā izbijis, varētu teikt, un pārvalda ļoti labu nāzi. Jā, hops, hop. Tā es te kaut ko arī te pamācos. Nu, tā, un nu, jā, mēs esam vairāk draugi, un viena no labākajiem arī galveno varoni Artūru. Un Spilva ir nebēdīgs, draiskulīgs Rīgas pašpuika. Ja es valku paralēlas ar sevi, tad Spilva varētu būt es kādos 27 gados. Tāds nav uz mutes kritis un nedaudz ieštaukā savu sieviņu. Nu, tāds liderīgs un citi varbūt skatās šķību uz viņu. Bet, nu jā, kaut kā asociēju arī ar sevi, varbūt es neesmu tik varbūt vulgārs, bet nu, laikam jau armijā tas pieģēra. Kas ir lielākais pārsteigums tev pēc šīm dažām filmēšanas dienām, kas ir bijušas pirmajā posmā šajā filmēšanā? Oi, lielais kino ir ļoti azartisks. Tas ieroja sevī un gribas pēc filmēšanās vēl un vēl. Tajā pašā laikā ir jāsaprot, ka, lai nofilmētu ļoti labi, tās ir vairākas reizes, tie ir sīkumi, tās ir detaļas, un līdz ar to jārēķinās ir ar gaidīšanu, ar ļoti smagu darbu. Vairāk stundu garumā, ļoti daudz stundu garumā, un konkrēti lomai gatavoties jābūt labāk fiziskajā formā, jo jāskrien gan kalnos, gan jālien cauri, gan nu, viss, kas jādara, tas, kas notika arī. Cikos tu šodien modies? Es otru dienu pēc kārtas modos 4, jo man bija grimēšana, man jāiztais visi tetovējumi ciet, lai nebūtu redzami, kurās vietās varbūt nāk ārā, un meistarītis arī visu to padara ļoti labi, un vispār komanda ir pirmkārt mērogā liela, otrkārt ļoti liela profesionāļa. Man ārkārtīgi liels prieks, ka man ir tā iespēja jūtos pagodināts un pacelāts, ka filmēties tādā filmā kā Dvēseļu putenis, vispār debitēt kino kā tādā. Kamēr filmēšanas grupa ir devusies ilgi gaidītās pusdienās, mums ir iespēja paskatīties, kas šeit atrodas uz galda un kādas ir tās dekorācijas. Īsti tām var tīt, ja kā Renārs jau stāstīja, vēstuls strēlniekam Pēterim Jansonam. Vecs sērkociņu kastīti. Iedomājieties, viņa taisa speciāla sērkociņu kastītes. Paskatīsimies, kas te vēl ir ieroči. Interesanti, ko šeit dara. Krāns. Kaut ko arī acīm redzot dara. Un aiziesim paskatīties to ainu, kur viņi filmēja, kur puisis lec un slēpjas no lidmašīnas. Šis spainis noteikti nefilmējās, viņš iztās pārāk jauns, bet ar šo spaini taisīto troksni it kā šautu. Un tas ir interesanti, ka viņi cenš tos aktierus nobiedēt un radīt šos trokšņus tā, lai viņiem ir tās īstās reakcijas. Mārtiņ, izstāstiet, kādu lomu jūs tēlojat filmā Dvēseļu putenis? Es esmu galvenā varoņa tēvs Vanaks. Nu, tas es arī esmu, ko lai es vēl saku, man ir tā diezgan atbildīga loma, jo faktiski viņš ir tas, kurš nepretojas, ka dēlā aiziet dienēt, viņš ar šādu pārliecību atstāja mirušo sievu un aiziet cīnīties par Latviju. Gan toreiz Krievu armijā, bet pēc tam jau nāk arī tā atskārsuma, ka mēs paši varam būt brīvi. Sakiet, lūdzu, šodien mēs atrodamies Līgatnes papīra fabrikā. Kādu ainu mēs šeit filmējam? Šeit ir mācība nometne iesaucamajiem.
Un šodien tieši šodien, ka ir Vācijas izlūku lidmašīna ir atklājusi, kur tā nometne ir un ten met bumbu lejā un tā, bet nu jā, vakar bija arī cits mācība ainis šeit, vispār jau diezgan tā, nu saspringts tas grafiks ir. Bet komanda ir laba, jo cilvēki, kuri dara radošu darbu, viņi vienmēr ir labi. Un tāpēc neizdoties nav iespējams. Man tāds aizdoms. No tādām filmēšanas aizkulisēm, kas skatītāja acī paliek nepamanītas? Nezinu, kaut vai 15 reizes jūs jau esat izskraidījuši, kamēr mēs šeit esam vienu to ainu un izmēģinājuši. Kas ir tās lielākās aizkulises, ko skatītājs nenovērtē, varbūt redzot dažas sekundes filmā? Faktiski jau neviens to neredz, bet pats galvenais ir ziedot sevi tam darbam, kam mēs tā esam. Nu, tas ir, nu, katrā dublī tev ir pat jākāpina tas, kas tev iekšā ir. Ir tas, pa ko es runāju, tas ir jātur sevī, lai ar citiem vārdiem, ar citu darbību tas iznākt ārā un būtu. Un ja tas ir tevī, tad skatītājs arī to redzēs. Bet filmēšanas laukums jau var tādu savu veidu nedaudz armiju atgādini, jo esot šeit tikai vienu stundu filmēšanas laikā, skaidrs, ka visi klusē, kad ir jāklusē, dara, ko dara, rācijās ir tāds norādījumi ļoti strikti, tikai viens vārds izskan, visiem jāsaprot, vai ne? Nu jā, tā jau ir milzīga mašinērija, tev ir simtiem cilvēki, un tajā brīdī katra vaļība, protams, ļoti tērē laiku. Tērēt laiku nozīmē iztērēt naudu, iztērēt cilvēku ieguldījumu, ka viņi šeit ir bijuši, un to darīt nedrīkst. Tāpēc mums ir ļoti sarežģīta filma ar to, ka tā ir laikmeta filma, un viņi ir kostīma filma, un notiek sprādzieni, un ir ļoti daudz cilvēku. Un tik daudz, kas ir jāiedomājis, kas sprāks, tas bija tik smieklīgi, ka tur ir katliņu sitaru pa spainī. Protams, un katrs sīkums, nu kā piemēram, uz doto brīdi šeit ārā mums ir domāts oktobris. Protams, vienā mirklī ir skaidrs, pienenēm nevajadzētu būt oktobrī. Un ir labi, ka kāds ir par to iedomājies, ka vajag izlasīt pilnīgi visas pienenes no tām, kas ir šajā teritorijā.